Re! Viss ēters ir te! Sabiedrības integrācijas fonda īstenotās Eiropas atbalsta fonda vistrūcīgākajām personām programmas ietvaros sniegs pārtikas un pamata materiāla atbalsta pakas Ukrainas kara bēgļiem Latvijā, kas ir saņēmuši pašvaldības sociālā dienesta izsniegto krīzes izziņu. Par šo tēmu šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Sabiedrības integrācijas fonda sociālās saliedētības departamenta direktoru Aldu Sebri. Labrīt! Labrīt! Tātad Ukrainas civili iedzīvotājiem saņemot pašvaldības sociālā dienesta izziņu par krīzes situāciju, būs tiesības saņemt minēto atbalstu. Alda, sakiet, kā tās šīs pakas tiks izsniegtas, kur un kā tās noteikti var saņemt? Jā, tātad šāda veida pakas Sabiedrības integrācijas fonds kopā ar Latvijas ministriju jau izsniedz kopš 2014. Gada gan mūsu masturīgiem iedzīvotājiem, gan trūcīgām personām. Tātad, kā jau jūs minējāt, šīs personas Ukraiņu civili iedzīvotāji dosies uz pašvaldības sociāliem dienestiem, kas viņiem izsniegs krīzes izziņas. Ja ģimenē būs arī līdzī bērni, tātad attiecīgi arī par bērniem šīs izziņas būs. Un tad varēs doties uz vienu no 446 paku izdales vietām visā Latvijā un varēs saņemt trīs veida pakas. Tātad, mēs runājam par pārtikas pakām gan pieaugušiem, gan bērniem. Mēs runājam par papildus pārtikas pakām bērniem no 7 mēnešiem līdz 24 mēnešiem. Mēs runājam par higiēnas pakām gan pieaugušiem, gan īpašām higiēnas pakām bērniem līdz 2 gadu vecumam, kā arī, ja ir bērns no 5 līdz 16 gadu vecumam, arī papildus paka mācību piedarumiem. Jā, nu jāteic, tiešām situācija daudziem bēgļiem ir ārkārtīgi sarežģīta. Viņi šeit ir nonākuši ar ļoti maz mantām, nu burtiski to, ko var paņemt rokās. Un vēl viena problēma, ko vakar arī Latvijas Bankas prezidents mums atzina, grivnas nemaina šeit pie mums Latvijā. Tā kā, ja viņiem ir skaidra nauda, viņi pat nevar naudu samainīt. Nu, iespējams, ir, protams, karte, ar ko var izņemt naudu. Nu, tas nozīmē, ka gana daudz varētu būt cilvēku, kuriem šī palīdzība būs vajadzīga. Es domāju, ka jā, runājot par grivnu maiņu, mēs kā Sabiedrības integrācijas fonds esam iesaistīt runāt par šo jau vairākas nedēļas. Tika runāts, ka 50 grivnas nedēļā varēs izmainīt, bet to, diemžēl, situācijā, kad notiek karš ar tās valsts valūtu, ir problēmas. Bet es domāju, ka patiesi šīs pakas uz kādu laiku tomēr palīdzēs cilvēkiem, jo paku sastāvs ir ļoti plašs un ilglaicīgāk izmantojams, tā kā mēs tiešām ceram, ka šis valsts un Eiropas Savienības sniegtais atbalsts cilvēkiem kaut uz mirkli palīdzēs, kamēr viņi uzsāks nodarbinātību ar pārtiku. Jūs minējāt, izdales punkti ir visā Latvijā, tie atrodas pašvaldībās? Nē, tātad mūsu sadarbības partneri ir gan pašvaldības sociālā dienesta, gan nevalstiskās organizācijas, gan reliģiskās organizācijas. Protams, es pieļauju, ka Ukraiņu civili iedzīvotiem grūti pašiem saprast, kur tās izdales vietas atrodas. Bet es aicinu lūgt sociālajos dienestos, viņi noteikti zina, kur tas atrodas. Kā es jau teicu, 446 vietas Latvijā. Ir mājaslapa atbalstpakas.lv, kur visas šīs izdales vietas ir atrodamas. Bet labā ziņa ir tāda, ka sadarbībā ar biedrību Latvijas saknais krusts, rītā jau kongresnamā tie, kuriem būs izziņas, bet tad es uzsvaru, kuriem būs izziņas, varēs jau šīs pakas saņemt. Kas ir ļoti būtiski, tās pakas ir daudz, tās ir tādas kastes. Gribu teikt, ka uzreiz nav jāizņem visas pakas. Tas ir, to var izdarīt 3 mēnešu laikā. Un vēl viena lieta ir, ja pirmo paku izņem Rīgā, piemēram, pēc tam persona pārceļās uz Ogri vai Salaspili, tad var saņemt pārējās pakas tur. Jo uz izziņas būs izdarīta atzīme par to, kas jau ir izsniegts. Jūs sarunas laikā daudz minat šo izziņu, kas ir jāsaņem no sociālā dienesta Ukrainas kara bēgļiem. Ieskicējiet varbūt to laika rāmi, cik ilgā laikā Ukrainas bēgļi šo izziņu var saņemt, jo ja izziņa nav, tad šis pakalpojums viņiem šobrīd nav saņemams. Un zinām, ka ir liela slodze šobrīd tajā uzņemšanas centrā. Jā, nu redziet, jūs runājat tikai par Rīgu, bet ir jau arī ļoti daudz Ukraiņu civili iedzīvotāji, kas ir devušies ar citām Latvijas pilsētām. Es piekrītu, ka Rīgā varētu tas paņemt ilgāku laiku, jo cilvēku daudz. Ja es nemaldos, tad liela daļa izziņas, kas ir pieteikuši pagājušajā nedēļā, rītā arī saņems.
bet pagājušajā nedēļā jau vairāk kā 200 izziņas pa visu valsti ir izdotas, tā kā nav tā, ka nav pieejams. Nu, kādu brīdi būs jāpagaida, jo šie dokumenti ir jāapstrādā, un nav tā, ka uzreiz dienas izdot izziņu, bet es esmu droši, ka tas tiek darīts pēc iespējas